teikšu atklāt, ka Dīžens ne. Viņš jau bija diezgan maz auguma, bet nu, sprigans un strādā. Vienkārši jāpateicās tiem cilvēkiem, mēs tomēr esam sasnieguši kaut ko, un ik viens ir pelnījis šai medaļai pieskarties, uzlikt kaklā, tā kā, ja tas bērniem sagādās prieku, un kāpēc ne, viņi tomēr pa mums tik ļoti fanoja, skatījās spēles, tā kā ir jāizbrauc, jāizdara tas mazais darbiņš. Ir vien dažas dienas pagājušas kopš atgriešanās no Tamperes. Uvis Jānis Balinskis vēl pie vecvecākiem nav aizbraucis. Vispirms jāaizdodas līdz bērnu slimnīcai, kur gaida atbalstītāji, kuri paši, diemžēl, netika uz sagaidīšanu pie brīvības pieminekļa. Nu, mums tur grupas čatā visu laiku liek, kur cilvēki mūs aicina un ko. Un tad bija rakstīts, ka bērni skatījās katru spēli un bērniem atiek grūti un viņi tomēr pa mums fano, tā kā jāizbrauc jāpateicās par to jāparāda medaļu. Sjā, jā. Priekš mūsu tautas šis noteikti ir zelts. Kad vēl kāds izcīnīs medaļu? Es ceru, ka izcīnīs drīz, tuvākajā laikā vai nākošgad, bet jā, iespējams, ka šis ir vēl kādu ilgu laiku, ja neviens neko tādu neatkārtos. Tā ir bronzas medaļa. Trīs soļi un šķiet, ka bērni skrien ārā no visām slimnīcas nodaļām. Nē, izskārtījām. Emils Maidīt, to tādu iesaivus. Labais. Emil, atdo medaļu tā no tā. Nekas, lai jau... Svaru apstīties? Droši, jā. Labdien. Sveiki. Mēs arī varam apskatīties. Droši. Apsveikt. Paldies. Mēs varam arī nobildēties ar jums. Jūs netiks likt dieju. Visur prasa, tā kā tikko kaimiņi arī mājās, ka nāc ārā satika mana medaļa, tā kā vien, arī uzreiz jautāja bildi. Vienu bildi. Droši. Liks medaļa kaklā? Var. Jā. Paldies, mīļu! Paldies jums! Mēs īsti neesam nekur tikušie, ka mums ir tā tik daudz cilvēku. Kā cilvēks, viņš ir kārtīgs puika, tā varētu pateikt. Jo. Ja viņš tagad spēja atcerēties un pateikt paldies, piezvaniet vienmēr un tā tālāk, tad cik gadu pagājuši, kad viņš jau aizgāja, tas ir 11-12 gadu apakaļ. Tad viņš aizbrauc. Trešās vietas izcīnītājs Kauss Latvijas izlasē. Mums Jānis Balinskis gan jāteic ir Ventspilnieks, tu laikam, ja esi dakterējies, tad savā pilsētā, ja? Jā, es pats no Ventspils esmu, bet man māsa ir pabijuši šinī slimnīcā vien reizi, tā kā, jā, tas nav viegli pie viņas arī braukt, tā kā es saprotu, kam jūs izsēt cauri, bet ja var būt šādi brīži, kad var, mēs izcīnam uzvars un var, tas visiem var palīdzēt, justies labāk, tā kā tas viennozīmīgi palīdz. Un es ceru, ka pēc iespējas ātrāk viss no šejienes tiks projām sveiki un veseli un varēsim priecāties kopā par visām uzvarām. Tiem, kuriem spēks pieticis, tie paši no palātām jau izmukuši redzot pagalmā hokejistus. Arī Adriāns, kura mugurā paša zīmēts izlases krekls. Čau! Es jau dzirdēju, ka tu paspēji aizmukt jau kaut kur. Jā. Čau. Kā tev sauc? Adriens. Cik tev gadu? 10. Jā. Kur tu jau aizmuki? Jau nevarēji sagaidīt? Nevarēju sagaidīt. Jā, reku medaļu uzvalds. Smagi? Jā. Ļoti smagi? Jā. Fanoji par mums, jā? Jā. Skaties visas spēles? Jā. Super. Paldies tev liels. Štam. Kurš tev mīļākais spēlētājs? Kristiāns, un vajadzēja viņu pasaukt. Satik viņu ārā? Paspēja? Nu, super. Nofočējies? Jā. Parakst pajautāji? Nav marķiera. Ai, nav marķiera. Es arī atnācu bez marķieriem, bet man jau ir divi kabatā. Nu, kurš tev ir mīļākais spēlētājs Latvijas izlasē? Šilovs. Šilovs? Nu, jā, tas ir traks džeks.
Jā, tā kā Šilovs nāk no Ventspils, un es arī, tā kā mēs mūsu rītdien sagaidīs Ventspilī, tā kā jā. Labi, paldies tev. Turpini fanot, un tad jau tiekamies. Atrast vārdus, lai varētu, teiksim, kaut kādā veidā aprakstīt to stāvokli, kur mēs atrodamies, ja, teiksim, nu. Ļoti, ļoti iepriecināti par to, ka, teiksim, Latvijas komanda vinnēja, ja, teiksim, viņi parādīja, ka, teiksim, mūsu puši nav slikti, ja, teiksim, tāds, nu, liels lepnums, ja, teiksim, par to. Vēl neatver tas prāts, ka mēs esam tiešām uzvarējuši šīs medaļas, jo tiešām mēs atdevām tik daudz spēkus, fani atdeva tik daudz savus kliedzienus, ja, arēnās, ka ar visu spēku mēs spējām iegūt, ko nekad nebijām izdarījuši. Un ļoti interesanti nedēļa sanās. Viss ar to pieņemšanu, ieraudzīt tik daudz fanus. Tas bija ļoti liels prieks un gods. Es uzskatu, ka vispār hokejs un tā karjeras ir ļoti ilgs ceļš, ļoti ilgs darbs, gan fiziski, gan mentāli. Jo tas ir ļoti... Tik daudz lietas ir jāizdara, lai kaut kur tiktu uzspēlēt, un tad, lai būtu tā iespēja spēlēt piemēram, Latvijas izlases vārdā, ja, Tas ir tiešām ļoti smags darbs, un es uzskatu, ka jebkurš spēlētājs, kurš tiek pie spēlēm izlasēt, jābūt ļoti pagodinātam, jo tomēr paskatoties uz citām izlasēm, jo ne visi tiek izlasēs, ja, kaut te, cik viņi labi nebūtu, bet mums daudziem ir iespēja ir spēlēt izlasēm, kas mums vienmēr jāsaprot, un tāpēc es uzskatu, braukt uz izlasi, kad ir iespēja, tas ir ļoti svarīgs moments. Es uzskatu, tas ir labs solis man uz priekšu. Tas ir vienkārši parādīt to, kad es spēju spēlēt augstā līmenī hokeju, gan arī tam NHL klubam savam, ja, kad uz mani var vairāk paļauties. Un to, ka es arī esmu nopelnījuši iespēju spēlēt NHL. Tas, kas pirmais nāk atmiņā, es atceros Kartūrs, bija jau tad, 4-5 gados, ļoti neatlaidīgs uz ledus. Viņš mācījās slidot un var teikt, ka viņš ļoti ātri jau slidoja bez papildu ierīcēm. Viņš bija uz ledus, viņu nevarēja apstāt. Viņš nokrita nakal augšā. Tas nebija tā, ka pēkšņi no kaut kurienes radās šīs viņa rakstura īpašības, kādas mēs tagad redzam laukumā. Viņš tagad ir tāds kluss un nosvēts. Viņš arī tad bija. Viņš neko nelieki nerunāja. Viņš vienmēr arī ģērbtuvēs bija viens no klusākajiem. Nekad nekur nelīda pa priekšu. Viņš vien tāds kautrīgs puika bija, bet mācēja pa sevi pastāvēt. Vienmēr nekad neļāva sevi abižot. Daudzām lietām ir jāsakrīt. Piemēram, jāparādās kaut kādā iespēja, ja, kuru tu spēji realizēt. Jo nu, tu var jau strādāt smagi, tu var darīt lietas pareizi. Bet, piemēram, kā vārdsargam es uzskatu, katrs ir savādāks individuāls, ja. Un tāpēc, piemēram, ja kāds kaut ko, piemēram, tur nezinu, Hašeks dara, ja, darīja, vai tur kaut kāds, nezinu, NHL Vācarks dara, ja, un tu centies to atkārtot. Nē, ir jau, saka, svarīgas lietas, ko varbūt iespējams tas tev tas palīdzēs nākotnē, bet, nu, kopumā tu nebūs tāds pats Vācarks. Tehnikas ziņā visi Vācarki ir savādāki. Un tāpēc es uzskatu galvenais atrast sevi, tas ir pats galvenais, un tad arī būs vieglāks spēlēt, es uzskatu.
Uvim Jānim Balinskim, jeb Ufelim, kā viņu daudz sauc, gan bijuši dažādi līkloči hokeja pasaulē. Nevienmēr hokejs gājis no rokas. Bijuši brīži, kad šitis kā ar amatieru līgu tas viss arī apstāsies. Es biju tā kā pastā tā kā nodaļā šķiroju paciņas. Tā kā. Tāds vienkāršs darbs, bet pietiekoši, lai nopelnītu un palīdzētu vecākiem. Pusauši tajā vecumā, nu, 16-17 gados, kad vienkārši, lai palīdzētu vecākiem, tomēr nav forši viņiem maksāt to lielo naudu par to, ka tu spēlē hokeju, un ja ir kaut kādā veidā iespēja palīdzēt, tad kāpēc ne? Tas smagais darbs tomēr beigās atmaksājās. Protams, tas droši vien tev kaut kā, tā kā norūd, un tu tāds tā kā atbildīgāks cilvēks, man liekas, paliec. Saprot, cik daudz tas ir, cik tas ir grūti dienā cilvēkiem strādāt, un ka tu beigās var bezmazai ar savu hobiju pelnīt naudu, bet ka citiem ir jāstrādā smags darbs, un jā, tas tā kā iedod kaut kā, tas tev arī padomu dziļāk, tā kā tu vari padomāt par to, kā ir citiem un cik ļoti tā kā tu novērtē to, ko tu dari. Jauniešu komandā HK Rīgā, tur man bija tās grūtāks posms, un tad es kaut kā vienā brīdī varbūt jau atmetos bišķiņ, bet tad man tā kā pēkšņi sanāca sākt spēlēt Dinamo, un tad pavisam domas mainījās, un jā, tā kā vairs tādas domas pa hokeja atmašana nav bijuši. Ir tāda, kas ir bērnu vecumā daudz gols katru dienu, bet beigās arī beidzās viss. Tā kā nav bērniem jāskatās īpaši. Redzēt jau daudz, ko var, bet vai viņš izturies kā cilvēks, tas jau arī jautājums. Viņš jau fiziski var būt spēcīgs, bet vajag jau arī mentāli būt spēcīgiem. Tā ir brūts un kā cilvēks. Ļoti labi, ļoti labi. Nu, jo vecāki ir iemācījuši to. Vecāki praktiski nevienā brīdī nejaucās treneru darbā. Tādas lietas vispār nenotika. Negaidīju, ka tik daudz cilvēku šeit būs. Tiešām, es domāju. Mēs gribējām pateikties, paldies. Gribējām pateikt puņķis vecākiem par ieguldīto darbu. Sveikam, man jādara. Daņi, paldies. Es jau arī bērniem mammas darbā teicu, ka pat ja tu neesi tas talentīgākais varbūt bērns, un tu ar to smago darbu var tāpatās nonākt līdz tādiem pašiem panākumiem, kā cilvēks ar varbūt to talentu, vai arī viņš pat to nesasniegs, jo viņam nebūs tas darbs. Tā kā es domāju, jā, tā attieksme, neatlaidība, smagais darbs, tā kā tas tomēr nes augļus vienmēr, un es domāju, arī šī reizē tā ir. Un kā sacīja treneris pēc uzvaras pret Šveici, šis ir tikai sākums, un arī Ufelim. Tagad lēnām jākrāmē somas uz Ameriku. Jā, man būs tāda unikāla iespēja, ja es nopelnīšu sev NHL līgumu. Man būs iespēja sev pierādīt, tā kā, jā, es pat necerēju, ka man tāda būs. Tā kā, jā, tas ir jāizmanto, ja man tāda ir. Izmantošu, skatīšos, kā sanāks. Vismaz zināšu, kā ir bijis lēmts. Cik es ar aģentu runāju, tad tur vienkārši būs jābrauc septembrī uz komandas to galveno nometu. Un tad jau arī tur būs visi tie cilvēki spēlētāji, no kuriem viņi veido komandu, un tad jau jācīnās par savu vietu komandā, jāparāda labākais sniegums. Gundar Lasa, sveiciens dzimšanas dienā! Man tad stumi un stumi vēl vien vairāk nāk, un bet tas ir vienkārši lieliski, man patīk. Es ceru, ka daudz jaunieši to vēl piedzīvos, un arī kāds Ventspils vēl izcīnīs medaļu, tā kā tas būtu ļoti patīkami.